Maziņa, bet interesanti. Nu, tu jau es tevis pastāstīšu, tu vari papilmēt tagad. Kas, un ko mēs filmējām? Es tagad stāstīšu. Aha. Uz objektu fonu. Atcerot, šitas ir mūsu cerību objekts. Cik viņš mums izmaksās, mēs viņu varam izpirkt. To jārunā ar saimnieku. Jā, labi. Bet jebkurā gadījumā tas nav galvenais. Tu labāk uzreiz nenopiedē viņu ar izpirkšanas jautājumiem. Nē, vispār ne. Tāpēc, ka ne par to talīgi tagad iet runa, ja? Runa iet par īrēšanu, ja? Jo šis jaunais cilvēks, kam tad ir viss dabals, un tur viņš arī dzīvo, ja? Viņam ir ģimene, un viņš ir jāatbalsta, un trīs mazi bērni, zinātnieks, folkloras mākslinieks, dziedātājs, ja? Un viņš ir varonīgi šo ēku rekonstruējis, tur iekšā ir fantastiski. Tur ir, kāpēc, kur tas muka uztaisīt, tur ir ar balto koku. Ja mēs te paiesim maliņā, tad jūs ieraudīsiet tos muka podziņu tur augšā, ja? Un pasies, šeit no šajienas var redzēt, ja? Un tas ir visu logu, kur ir balto koku, ja? Un tā ļoti mēs jau tagad nav. Ja, tur ir iekšā tur ir tāda bēniņa, ka tur viss pats sakurīt nost. Tur bēniņa pat nav. Tur ir, saprot, tur ir tā visa telca, tā kā baznīca. Saprot? Valdiem mešiem bija vēl lielāks loks, milzīgs. Tā ir viena milzīga kalva. Valdiem bija vēl lielāks, nekā šīs tikpat garš apmēram, bet bišķi augstāks. Un tur ir milzīga koka krāsa. Kas tāps ir fantastisks. Zem tā trīstūra podziņa ir milzīgs kamīns. Skaists. Un tur ir lāvas un labs apgaismojums iekšā un brīnišķīgi akustika. Un šo tur ir telpu, kā viens? Un šo telpu sauc par vijoļšķūni, ja? Viņš ir iesaucis. Un peši tur augšā ir vijoļšķūnis. Viņš ir muzikants arī? Jā, viņš ir slavens muzikants. Kas viņam ir? Es pagaidām vēl neizpaudu. Kas ir viņa instruments? Tad jau viņš ir vijolnieks. Nē. Rekat, tā mums savienot, vai ne? Jā. Šo tur te. Nezinu, īsti. Ar Dalmai nav savienot. Bet galvenais ir tas, ka tur otrās galvā vēl ir divi oficiņi. Un šeit apakšā dienas. Un tur ir arī virtuvīte un dušis tādā polete. Tā kā tur ir viss iekšā ir, ja? Mums tikai vienīgais, ka viņi ar malku ir jākurina, ja? Un viņi vajag iekurināt, ja tā esi pasākums, ja? Ziemā ir cevišķi, tad pamatīgi, jā, vakarā iepriekš jau jāsāk kārtīgi kurināties, ja? Bet viņa ir stāvējusi tukša, būtiski lielāko, jau vairākus gadus stāvus, ja? Un viņam tas viss ir smaga nasta, milzīgi izdevumi, ja? Čau! Я вас приветствую, умных людей, мне приятно пожать руку, я так понимаю. Почему-то. Взаимно. Здравствуйте. Приветствую. Ну, латвийский рулевый стен. Гутен Морг, гутен Морг. Просыпайся. Сейчас мост цирит нам, состоит на стасту, я? Ja mēs varētu viņu īrēt, tad mēs būtu pie vietas, ja? A, ja viņa nopirkt? Nu, tas mums nav jāpārāt. Nē, tas ir sarežīti. Pa to ir. Tur ir īpašnieks, viņam vajag viņa mākslinieks. Protams, nav vajag. Tas ir viņa interes. Viņš pats ir mākslinieks, viņam pašam to visu vajag. Jo vieta ir ļoti labi. Ģeniāli, jā, pārši. Bet viņam ļoti darāt, ja mēs viņu tagad varētu īrēt. Viņam darāt, ja? Zemīgs lielākais labi. Tomēr arī labi, varbūt līdzekas, jo tur ir gan milzīga zāle, ja? Gan arī trīs daudz super ofisu taisīt, varētu būt atgriežu gadīgi kā turis, ja? Un tur, agrāk jau. Es summu šobrīd neminēšu, uz video tas viss iet, ja? Es varu patīt uz reiķi, es varu neminēt. Nu. Latvijas pilsētā galas pilsētā Rīgā. Kā klinces? Tādās ir ļoti ļoti. Mēs kā antaklinces, bet tā klinces. Ir divas apmēram 27 Latvijas par vienu kvadrātmetru. Nē, bet tas ir īres. Atklinces, ka ir īres. Viņam tā paši nemaksā par vienu. Tagad nedabona maksā. Šodien mēs nedabūtu maksājumu. Viņam tā īres tās arī jāmaksā. Un tur nav arī iekurināts, jā? Mēs brauksim uz manu ofisu, uz vienu akadēmiju tagad, jā? Pa kur mēs tur noliksim mašīnu? Man ir ļoti labi vienu mašīnu arī. Tu jau arī mašīna tātad esi, protams. Jā. Kāda sagadīšanās. Un man liekas, ka mēs tagad arī viss esam sanākuši. Mēs varētu arī doties. Dodamies. Un vēl kādi jautājumi, kuras es varu
varbūt var atbildēt? Nākotnē. Tagad pietiek. Māja labi, jā. Un kolosāls cilvēks. Galvenais, ka ir kontakts, ka ir kontakts un ir perspektīva iespēja. Ir jau bijuši man tur semināri, vairāk. Ar ko viņš runās? Ar saimniekiem. Mēs šito taisījām šeit, jā, skatījies, jā. Un dekatīši vien saimnieki, varbūt, ka mamma viņam. Jā. Bet visādā ziņā šeit mēs, skatījies, bijām tautas, mēs visu izrakām pēc tam pēc tam. Viņi paši kaut kādās izrakām. Viņi domāju, viņi paši atpiedalījās. Karogam vieta nav, kur izrakām. Mēs iedodam. Skatīt jau norvisēt. Ok, bet ko es viņam teicu, ka mēs varētu to māju nopratīt? Jo, kaut ko šāds redzētu cilvēks, ko mēs esam redzējušies? Mēs esam redzējušies, kaut kur esam redzējušies, jo mēs braucam visu Latviju, kad mēs mācām tos parakstus par referendumu, pensijas referendumu. Un noteikti mēs esam tikušies. Es te arī redzu vēl vienu, kur es pazīstu, un man liekas jūs seju pazīstamu. Jā. Un tev vēl šitie te antiglobālisti man zvana, aicina. Viņiem ir sestdienas, ja svētdiena taisa sapulce, un uzaicina, lai es piedalos. Viņi grib, lai mēs visi apvienojamies, visi, kas domā par Latviju, lai tie, lai nav sašķēlās, lai visi kopā. Kopā, vēl, kulaks, vēl. Ok, tad braucam. Bet tur būs visiem mašīna, kur atstāt. Jā, būs. Absolu. Vita solī, mēs tiešām vērā. Vita tur karogi, uzlikus karodiņu, ne? Tā kā lai top.